Čau, Kiki! Es tagad braucu. Jā, labi. Klausies, kā tev šodien ar laikiem, jo izskatās, ka es nevarēšu tev sagaidīt. Piedod, ka tā sanāk. Ah, jā, jā, viss kārtībā. Es iebraukšu pie tantes nomas mantas un tad tas ir braukšu kaut kādiem pieciem, varbūt tas tev dar? Jā, jā, būs labi. Bāc, es nevaru tevi sagaidīt. Tu man tā pietrūkst. Jā, tu man arī. Bet, nu, uzvelc savu skaistāko fraku, mēs svinēsim. It kā man būtu vismaz kaut kas līdzīgs frakai, bet nu kaut ko jau tikai priekš tevis atradīšu. Un starp citu, es tev uztaisīju plēles, un tā kā, zin kā, piedot, ka es tevi nesagaidīju, kā runājām. Nopietni, ā, paldies! Nu tad soti šur. Labi, manī jāskrien, bet tad izbaudi un līdz vēlākam. Labi, čau! Stāsti, kad bija brauciens? Neizvarījies tie autobusā? Ah, nē, nebija tik trāk. Vispār jau mamma no sākuma gribēja, lai es braucu. Nezinu, kur tas piecos, bet nu, taču necelšos tik agri. Ir normāli. Nu, tad jau forši. Tā. Sveicināti savā istabā. Paklau, man liekas, ka tev tad pietiks vietas visam. Bet, nu, ja tev kaut ko vēl vajag, nu, kaut kādas groziņas vai pakramos, nu, vai kaut ko tādu, tu droši man saki, un es tev nopirkšu. Nu, jā, man ievērt patiesībā baigi daudz nekā nav līdzi. Nu, jā, bet pat trim mēnešiem tā mantiņa jau var savākties. Es vienkārši saku, ka tu droši man saki, ja tev kaut ko vajag, nekautrējies. Mhm. Asa, citu, mamma teica, ka viņa plānos augustā tādu saldojumu, tad gribēja, lai es tev pajautāju, lai tu pasaki, vai tu būsi un tā. Bet augusts taču vēl ir tik tālāk, jau. Es nezinu, es vēl šobrīd nezinu, bet es domāju, ka netikšu. Nē, nu viss atkarīgs, kuros datumos viņi grib to pasākumu taisīt. Nu jā, bet tad tu varēsi piesniegt un pateikt? Jā, jā, protams, es piezvanīšu, bet viss atkarīgs no tā, vai viņi man pacels. Nu jā. Nu, kā pa mājām, kā Lienē iet? Ai, mammai, viss labi, bet, nu jā, viņa mazliet uztraukšies par to, kā man te Rīgā būs, bet, nu, es esot liela meitene un tikšot galā. Nu, bet, protams, un es domāju, ka Liena jau neiebildīs, ja tu arī nedaudz atslāpsi. Nevarēs taču visu laiku strādāt, ne? Nu, jā. Un gal galā tava pēdējā brīvā vasara pirms lielās dzīves, un tad jau augstskola tev kārtīgi iedos pa pakaļu. Nu, es īsti nestudēšu. Vismaz ne tā jau. Oho, kā tad tā? Man liekas, taču tev skolā bija tīra okei, ne? Nu jā, bet es nezinu, kur es gribētu iet, un tad jau arī negribas kaut kur aiziet vienkārši tā pati studēšanas pēc. Nu, kas zina, varbūt arī tā ir labāk. Bet man liekas, ka tu augstskolē krās. Ai, nē, tas plāns arī mainījās. Mēs ar draugu, nu, precīzāk sakot, es plānoju braukt pie viņa uz Luksemburgu, un tad gribējās pašai biļetēm sakrāt un tā. Redz, kāda tu mums apzinīga. Bet nu gudri vien dari, jo mums jau tavā vecumā nekur nesanāca tā paceļot. Man vispār liekas, ka Luksemburga ir arī skaista valsts. Nu, vismaz cik es pati esmu kaut kādās bildēs redzējis. Nebūs arī tik liela, lai nevarētu izbraukāt. Bet vispār man vajadzēs skriet. Jā, man jau vajadzēs tagad skriet. Mēs sarunās ar Kiki satikties. Bet tu kaut kad vēlāk parunāsim, jā? Ā, nu, bet protams, protams, jā.
Nu, un tad es jau tāpat es jau to visu sauzes būšu aizrunājis. Ko es gribēju pateikt, es vēlāk nebūšu mājās, bet leduskaps ir pilns, siltais ūdens ir pietiekami, un Wi-Fi paroli ir rūterim dibenā. Tā kā viss pilnam komfortam ir nodrošinās, nu nav par ko. Čau, Kiki, es jau tūlīt braukšu. Jā, tūlīt. Labi, čau. Čau, Kiki, kur tu esi? Čau, es esmu pie ģenerāla feldmaršala kņaza Mihaila Barkhaida Toli pieminekļa. Bet uz kura pusi tas ir? Nu, tas ir blakus tajai lielajai baznīcei. Ā, man vispār šķiet, ka es tevi redzu. Labi. Ok, labi, čau. Čau, Kiki! Hundi! Es no sākuma man tevi nepazinu nemaz. Nu, beidz, neesmu esmu tik ļoti mainījies. Come on, pasties, kas tev ir mugurā. Tu pastaču bija tas, kurš teica, flaneļi ir garlaicīgi cilvēku apģērbs. Nu jā, bet, nu tā kā, Undīn cilvēki mainās un izrādās, ka flaneļi ir ārkārtīgi ērti. Es nevaru viņus noniecināt ar tādiem vārši. Kā teiksi, Kiki? Pīpēs? Es gan baigi nepīpēju, bet nu... Nu tad vienkārši pieņem šo kā dāvanu no manis. Varbūt kādā lietainā dienā noderēs. Kāds mums šodienas plāns? Nu, zini kā, es biju domājis tā. Mēs varētu aiziet uz kādu kafēnīcu, pasēdēt, parunāt, iedzert kafiju. Nu, vienkārši tā kā sen nav nācies. Bet es negribu vienkārši sēdēt un turnāt. To mēs varēsim darīt visu vasaru. Es tagad labāk gribētu kādu piedzīvojumu. Man liekas, ka ir nedaudz pa agru kaut kam lielam. Nu, nevajag jau neko lielu. Un vispār man šķiet, ka nekad nav par agru sākt svinēt mūsu kopīgo vasaru. Jā, varbūt. Vispār, kā iet Aivim? Viņš man, es viņam rakstīju, un viņš man tā arī neko neatbildēja. Un dīvēni, viņam viss kārtībā. Jā, jā, viss labi, vienkārši nedaudz grūti, bet dzīve. Pilnīgi normāli. Bet vispār es iedomājos, jo mēs tagad visi trīs esam Rīgā, mēs varētu satikties atkal un, zinām, būt tāds forši getting the gang back together moments, ne? Pirmkārt, lūdzu, fuj, nekad nesaki vienkārši to frāzi manā klātbūtnē. Un otrkārt, es neesmu pārliecināts, ka Aivis vai gribēs mums tikties, bet nu, es viņam pajautāšu un tas tev došu ziņu. Nu, tu jā, tu uzjautā, varbūt. Nu, bet labi, šitam ir viss. Kā tev pašai? Nepārdomāju vēl par to visu nestudēšanas lietu. Nesāc arī tu par šo pašu, man jau visi jautā. Bet, nē, kāpēc lai es to darītu? Nesāc kaut vienu iemeslu, kāpēc lai es tagad iet tieši studēt? Universitātes jau nepazudīs nekur. Tas ir gan. Labi, dodamies? Jā, ej. Nu, un kur tu mani vedīsi šajā skaistajā Rīgas vakarā? Uz kādu ielu mēs iesim? Nu, par gaumi jau nestrīdis, bet nu, man negribētos tevi vest uz Maskaču. Tas bija tas tur skečī rajons? Nē, nu, es nezinu, man patīk. Sure. Bet nu, es laikam tomēr kaut ko klasiskāku gribētu. Nu, vienmēr ir vec Rīga. Bet tur nebūs baigi ar turistiem pārvārsts. Jā, tas tā varētu būt, bet nu, zin kā, mēs varam darīt tā. Mēs vienkārši iesim, un tad jau redzēsim, kur nonāksim. Lejiet! Un man ir tāda doma, ka mēs īstenībā kādien varētu aizbraukt līdz Āgenskalnam. Ja nu tev tomēr uznāk drosme, tad aizbraukt līdz Maskačkai. Drosme, wow! Kurš bija tas, kurš negribēja Limbažos pie manis pagājušos ar to laivu braukt, jo uznāks lietus, būs zibens? Nē, nu zin kā, nu drosme, nu priekš manis, vismaz drosme ir arī tas, ko es velku mugurā. Kā es runāju, pat ja arī es cenšos iesaistīties tavā dzīvē, nu, tas priekš manis ir dos. Ne visi ir tik forši un atraktīvi pēc dabas. Nu, un es būtu pie tiem foršajiem, tavuprāt? Nu, laikam, bet nu, tu viennozīmīgi esi foršāk par mani. Come on, beidz vedzīt, tu dzīvo Rīgā, tev te draugi dzīve. Limbažos tev nav ne draugu, ne dzīves. Nu, ir jau, jā, tur ir, bet...
tas ir citādāk. Tur nav tās Rīgas atmosfēras un tā visa. Nu, piemēram, paskaties uz tām meitenēm. Viņas izskatās tik foršas un tik laimīgas. Un Limbažos es nekad neko tādu nebūtu redzējusi. Tur viss ir tik vienveidīgi un parasti. Un, nu, te vismaz visu laiku kaut kas notiek, ir interesanti. Jā, bet arī diezgan vien. Nu jā, bet es domāju, es varēšu te visu vasaru vienkārši dzīvot. Nebūs skolas, nebūs vecāku, nebūs... Undīn, es vienkārši... Es ceru, ka saprotu, ka Rīga nav gluži rožu dārs. Jā, tā kā, jā. Jo vairāk sliktu cilvēku, sabendē to visu labo. Jā, es saprotu, tur neesmu stulva, bet nu... Atiet, taču man arī... Nē, nu jā, vienkārši, zin kā, es nevaru saprast, kas tajā Rīgā ir, nu, tik forši. Pilsēta kā pilsēta. Dievs, es tev tikko skaidroju, tā visa atmosfēra un tas viss. Kas tev tā raksta, ka tu laiku ignorē? Tas ir draugs no Luksemburgas. Un tu tik vienkārši viņam vienkārši neatbildēsi? Nu... Nelikās tā forša, ka mēs tagad ar tevi ejam un es vienkārši pa vidu daudz sarakstītos ar savu puisi. Paga! Kas? Tevi puisis? Nu, jā... To tu man gan nestāstīji. Nu, kaut kā nesanāca laikam, jā, bet nu, es tagad plānoju aizbraukt pie viņa uz Luksemburgu. Paga, bet, nu, stāsti man, es gribu zināt, kā viņš izskatās, kā jūs iepazināties. Nu, viņš bija Latvijā vienā projektā pagājušajā gadu, un tagad jau sanāk, ka mēs esam kaut kādu gadu apmēram kopā, un viņš ir tik foršs, viņš dzīvo Luksemburgā, un viņam ir tā sava māja, un viņš man sūta tādas bildes, ak, mans dievs! Parādīs man? Es gribu redzēt, kā viņš izskatās. Nu, tas nav tev vispār. Ok, nu labi, ja tu tā sāki. Jā, es tā sāku. Zini ko? Nu? Gulies! Stanējies, ko? Gulies! Jo? Tu negribi izbaudīt šo Rīgas brīvību? Nu, gulies! Nē, nu labi, labi. Undīn, man neliekas, ka tas ir īsts sanitāri. Nu, bet tev taču mājās duša ir, vai ne? Jā, bet... Nu, tad jau viss kārtībā. Man tev tāds stulbs jautājums. Ja tev Rīgā ir šāda brīvība, kāda brīvība tev būs Luksemburgā? Luksemburgā būs ļoti skaisti. Tur būs mīlestības pilna brīvība, lūk tā. Man tevis pietrūks. Man jau tevis pietrūk, kad es pārvācos. Es nezinu, kā mēs vispār kontaktēsimies, kad dzīvos tā laika zonā. Bet, Kiki, nekas jau nenotiks. Es nekur nepazudīšu. Turklāt, te būs Aivis, un tu vispār esi tik foršs. Nezinu, vai tev kāds kādreiz tu ir teicis. Es taču atradīsi, ar ko runāt. Undīna Aivis. Jā, mam. Jā. Es esmu centrā Rundīna. Labi, labi, okei. Okay. Čau. Kas ir? Mamma zvanī, un jābrūs mājās. Nu, žēl, bet ko tu iepriekš sāki teikt, mums to piezinīt? Ai, neko tādu. Pavadīsi mani? Nu, nezinu, es šeit gribu vēl bišķi pabaudīt šo, kamēr es tā varu. Nu, labi. Labi, tad veiksmīgi tev pirmo darba dienu. Paldies. Labi, čau. Čau. Šis būs lielais izrāviens vai kārtējais man tipiskais ieberziens. Vecā vārdā nesauciet un veco mani aizmirstiet, oļu vietā bruģi manās kurpes lieciet.